Multimediāls raidījumu cikls ir Latgale mūsu. Finansē Kultūra kapitāla fonds. Ir Latgola mūsu. Mēs atrodamies Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā izstādē Daugava vai būt. Turpinās raidījuma sarunu cikls ir Latgale mūsu. Un mūsu sarunu biedra pēc šīs izstādes apskates būs Latgales dzejniece Anna Rancāne. Šodien tu tikko izgāji Nacionālā vēstures muzeja izstādi Daugava vai būt. Un tev kā cilvēkam, kas tomēr pazīst Latvijas dabu un gājis, varbūt radās kaut kādi pirmie iespaidi par to, ko tu redzēji. Jā, man šī izstāde ļoti emocionāli dziļi skāra, jo pirmkārt jau Staburaks, jāteica, ka no bērnības jau vienīgais, ko es atceros, un es nezinu, kā bērnībā tomēr tad ļāva lasīt Valža Staburaga bērnus, jo tur jau Liepavots un Staburaks, un viss tas skaistais, pa ko šie zēni, Jancis un Marčs staigā, tur tas viss bija, un tā bija viena no pirmajām grāmatām, ko es izlasīju. Bet klāt, tas viss kopā ar šo otru Daugavas epopeju, kurā savukārt, kura piederēja mūsu paaudzē, un jāteic, vismaz par to mums nebūs kauns, tā teikt, Dievam tomēr to atskaiti dot, jo tomēr tad, kad pateicoties tev un Artūram Snipam, tas, tie, kas tomēr uzdrošinājās rakstīt, kad cilvēki kaut kā tā nebaidījās. Varbūt, ka tad tās bailes jau bija kaut kur zudušas, vai arī tomēr bija tādi, kas baidījās tos savus parakstus? Bija arī šajā Daugavas kampaņā. Es domāju, ka faktiski viņas tāda nozīme bija, ka tas baiļu aizpils tika vienreiz pārrauc. Jo tajā brīdī, kad mēs rakstījām, tur bija visādi. Mums baidījās sniegt informāciju, baidījās pateikt nē. Kad raksts bija uzrakstīts, tad arī bija milzīga pretestība tam visam. Centrāla komiteja galu galā aizliet šīs publikācijas. Bet kaut kā cilvēki, man liekas, toreiz bija gatavi celties otrie. Un, man liekas, toreiz pat viens raksts bija tāds žurnāls. Viktors Daugmals uzrakstīja raksts svarīgi, kas celsies otrais. Kā ne jau mēs, kas pasaka, jo arī 58. Gadā, kad latvieši cīnījās pret savu identitātes simbola Staburaga iznīcināšana, Vera Kacena, Valdemārs Kalpiņš, izcili Latvijas cilvēki parakstīja protests un teica, ka to nedrīkst iznīcināt, to jāsaglabā. Viss beidzās ļoti bēdīgi, traģiski beidzās, mēs pazaudējām Daugavu. Bet šoreiz bija tūkstoši un tūkstoši, kas vāca paraksts, un īstenībā tas toreiz šo varu tādu šokēja. Un man liekas, ka tas, tā ir taisnība tev, kad saki, ka mēs varam tā drusku šajā ziņā vismaz varam attīrīt, skatīties nākošo paaužu acīs, jo es tieši to arī domāju. Nu kā, mani bērni izaugs un teiks, tu neko nedarīji. Toreiz man bija tā, no branda piedot staps, ja nevarēju mūžam, ja negribēju. Un tad man jau nebija tādas pārliecības, ka izdosies, bet tomēr ticība bija un griba bija, tā gribēšana bija liela. Tagad skatoties tos kadrus, kas ir tajā filmā, man ir jādomā par noslīcināto Daugavu pie Kļaviņa Hesa. Bijusi tā Daugava. Protams, tagad to skaisto Daugavu var redzēt vienīgi Daugavas lokos. Es vienmēr arī turistiem saku, te ir dzīvā Daugava, te ir vienīgais mazais dzīvais, tā teikt, mazais tas dārgakmens, kas ir palicis no Daugavas. Nu jā, un tas ir arī kaut kāds rezultāts mūsu brīvībai, jo tas viss nāca vienlaicīgi. Un tu esi runājis par tiem 12 Latgales brīnumiem, par Latgales pērlēm, par tām ainavām, tu pat vadi ekskursijas. Tu varētu iedomāties, ka tu vadīti ekskursiju arī plapludināto Daugavu 200 km garumā ūdenskrātuvē, gāžas krastiekšā, un laimīgā tauta maksā par kaut kādu elektroenerģiju. Es domāju, ka tad diez vai arī vispār pastāvētu, ja būtu uzcelts Daugavpils Hess, un ja būtu appludināta Daugava, es nezinu, vai vispār Latvijas neatkarība būtu tāda, kāda tā, vai vispār būtu Latvijas? Man liekas, jā, būtu. Vai viņa nebūtu palikusi kā viena no tādām NVS, tādām paplukušām republikām? Visticamāk, ka jā. Kāda kā Moldova tagad ir, kura ir daudz
Nu, tāda būtu tāda kvazi demokrātija, jo tas jau pagriez ļoti daudz, faktiski toreiz tas Daugavas liktenis jau bija arī toreizies visas Padomu impērijas liktenis, jo mēs jau bijām pirmie. Šajā ziņā mēs varam lepoties, jo man liekas tas, ka tu arī parakstījies jā, es par Daugavpilsētas celtniecību. To Daugavpils teātri, es toreiz tev teicu, tā ka tad, kad es pirmo reizi redzēju, tas bija Daugavpils teātra ēkā, tad vēl nebija Daugavpils teātra, tas tikai bija vienības nams, lielā zāle, teātra skatuve, tas bija Daugavpils dzejas dienas, nē, man bija kaut kāds arī, nu tā kā vakars, dzejas vakars, es uzstājos un bijāt jūs abi ar Artūru, man vēl tā fotogrāfija ir saglabājusies, un tad pēc tā vakara, es tu lasīju dzejuļus, jūs abi runājāt, un tad cilvēki tad arī gāja lielā rindā, un tur pat Daugavpils teātri arī parakstījās, un tā kā Daugavpilī diez vai tik daudz latviešu var dabūt priekš teātra zāles, gan jau, ka tur bija arī liela daļa Daugavpils krievu iedzīvotāju. Tas ir interesanti, ka tu atgādināji tās dzejas dienas, ka mums jau citru vārdu nedeva ar Artūru, mums tikas kaut kādām dzejas dienām, kur it kā bija pieļauts, ka mēs runājam. It kā, nu, es biju laikam uz tās afišas biju rakstīta, bet tiešām es to ļoti, ļoti labi atceros šo pasākumu. Un tad pēc tam jau arī 88. Gadā atjaunoja Daugavpils teātri, un tad es arī drīz vienu aizbraucu dzīvot no Rīgas uz Daugavpili. Tas, laikam, tieši tajā pasākumā es tā kā arī pieņēmu šo lēmumu, ka nu, es negribu būt Rīgā, jo galu galā es runāju par Latgali un es dzīvoju kaut kur tālu no Latgales, kā es varu, ar kādām tiesībām es varu runāt par Latgali, ja es, nu, es neesmu Latgalē. Nu, tagad arī ļoti daudz rīdzinieki, kuri ļoti daudz runā par Latgali un spriež par Latgali vairāk nekā tie, kuri dzīvo Latgalē. Bet tas nozīmē, ka arī Latgales likteņus izšķīra šī cīņa par Augšdaugavu. Nu, tā bija faktiski tāda. Vai Latgalē to tā uztver, ka nu, īstenība atmoda ar šo cīņu par Augšdaugavas saglabāšanu sākās Latgalē tieši? Nu, bet galu galā Daugava jau sākas Latgalē, un lielākā daļa Daugavas ir Latgalē pēc kilometriem. Tā kā Daugavu Latgalē var uzskatīt pilnībā par savu upi. Galvenais, ka tā ir dzīvā Daugava. To es vienmēr uzsveru, ka Latgalē pieder Daugava, Latgalē pieder abi lielākie ezeri Latvijā, Rāzna un Lubāns, Latgalē pieder, nu, labi, otra, nē, nu, lielākais, kopā ar skatu laukumu, lielākai, skatu torni, augstākā skatu vieta Latvijā, tas ir lielais Liepu kalns, nu, Gaiziņš tas ir tā, nu, tas ir, te runā Latgales, tā teikt, tad, nu, kā to sauc to, tāds vārds varbūt nav īsti labs. Nu, patrāt, tas varbūt nav īstais vārds, bet tāds lepnība, lepnums, jā. Bet tāds labs lepnums. Nu labs lepnums. Kalu galā, nu kas tad mums to asti cels, ja ne mēs paši? To vienmēr arī Aleksandrs Lubāns, tas, kas Kromaka kolnā ceļ šo Latgaļu pili, viņš vienmēr ir teicis, ka viņiem vienmēr visvairāk, viņiem visa spalva saceļoties tad, ja kāds saka, vai mana mazā mīļā Latgalīte, mana mazā nabaga Latgaliņa, tu kona mazā, Latgala ir lela, un mēs nāsam nekaida mozoņa, mēs nāsam nekaida nabagi, mēs esam stipri leli, bagoti. Jā, es tā vienmēr domāju par to Daugavas likteni stāstu arī Raiņa poēma Daugava un arī Norviļa dziesma, kas pēc Raiņa vārdiem pēc poēmas Daugavas atcerēta ir, kur zeme ir vidzeme, ir Latgale mūsu ar to milzīgo uzsvaru uz Latgali. Un vispār jau šī dziesma bija aizliegta padomju laikā, tāpat kā Raiņa Daugava un tikai līdz ar trešo atmodu tā uzspeldēņa kļūpa faktiski pa trešās atmodas himnu. Vai ir kaut kādas, nu tev tādas sajūtas atceroties šo dziesmu, ir Latgale mūsu ar to lielo uzsvaru, ka Daugavmalā dziedājām gan arī katrā saietā? Nu gan jau, ka tas vairāk tas aizliegums bija tieši tāpēc, ka tas autors Norvilis bija trimdā. Raiņa Daugava arī bija aizliegta. Es to dziesmu pirmo reizi dzirdēju 89. gadā, kad es biju Amerikā pie trimdas latgaliešiem, tad
Un tad tieši Ņujorkā bija 18. novembra pasākums, tieši novembrī, un tad tur arī es pirmo reizi šo dziesmu dzirdēju. Tādas, protams, ka tās sajūtas ir tādas ļoti, ļoti emocionāla, kaut gan pēc tam paklausoties 30. Tagad, piemēram, ir paskatoties kinokadrus ar 36. Gada Rēzeknes pļaujas svētkiem un vēl. Tas ir tāds, nu, teiksim, tāds jau pseidopatriotismas un ultrapatriotismas un vadoņa slavināšana, vienotās Latvijas slavināšana bez neviena vārda par to, ka arī Latgalē tomēr šis, nu, saprotiet, vienota Latvija. Mēs tagad ļoti daudz par to runājam. Vienota, bet nevienāda. Un man šķiet tomēr, ka tajā laikā mēģināja vairāk padarīt to Latviju vienādu. Jā, vienādu, jā. Mainot nosaukumus. Jo arī šis, tagad es skatījos arī te Vēstures muzejā, bija viena karte 12. Gadsimtā, kur tie visi tie, nu, tie kapu lauki un arī tā zemes, Purnava, Smiltaine, nu kāda Purnava, Purnova, Atzele, Smiltiņi. Tie ir vārdi, kas mūsu vietvārdi ir, tik, tomēr, tas ir arī vietvārdu izkropļošana. Nu jā, un tas arī reizēm pat komiski pārvērš, jo tu zini, taču, nu, braucot no Jēkabpils, kā mēs pie tevis ceļam uzreiz, jā, kūkas, jā. Nu kūki, nu nekādas kūkas. Jā, un tāpēc arī tas bija tas viena, šī viena sāpe tomēr latgaliešiem ir no tā Latvijas laika palikusi, lai arī, protams, daudz kas bija mēģināt celt labi un būvēt, bet tagad, kad runā, varbūt es runāju tagad ne par tēmu, bet tagad, kad runā par pārējo uz mācībām latviešu valodā tikai, man ir atmiņā tas, ko man stāstīja kādreiz Ludzas goda pilsonis, nu jau ir jau mužībā aizgājušais kinorežisors Herts Franks, kas bija dzimis Ludzā un ļoti mīlēja Ludzu un vienmēr uz Ludzu brauca no Izrēlas, tur, ko viņš pēc tam dzīvoja. Un viņš bija Ludzā mācījies vēl pirms 34. Gada, tad, kad pārgāja uz šo vienotu valodu. Un arī šīs mazākumtautības skolas tika tā kā, nu, aizvērtas. Viņš teica, ka Ludzā tajā laikā esot bijušas 5 pamatskolas, un cik tur vidusskolu, dažādi viņš tur uzskaitīja, nu, acīm redzot, tas bija latviešu, krievu, ebreju, laikam bijušas vairākas, jo Ludza bija tā mazā Jeruzaleme, un baltkrievu, bet kas bija, viņš runāja vienkārši perfektā latviešu valodā, kaut gan viņš, kā viņš pats teica, viņš ģimenē viņi runājuši tikai, nu, jidišā, un šo valodu viņš ir iemācījies skolā. Tad. Nu jā, bet Latvijai jau tā kultūra autonomija, tas tā faktiski tā kā parādīja pastāvēja līdz otrām pasaules karam, līdz padomju režīmam, jo arī man ir radi Latgalē, kuri mācījušas Daugavpils pēdējā poļu skolā, ko tieši padomju var slēdzu, jo 20 kultūra autonomijām bija vispār tiesības un antisemītas un vēzlietas likuma arī Ulmaņa laikā, nu tādas parādības nebija. Tā kā tur jau ir drusku sajaucies, nu var tas autoritārs, tas ir vienādošana, un kaut kādā veidā, nu, tas sajaucies padomju, nu faktiski padomju tā bija etniskā tīrīšana, tā jau bija tāda rusifikācija īstenībā, kas ir, nu, Latgala vispār novedus pie diezgan smagām sekām sevišķi austrumu robežu tūmā. Kā tev tur liekas, vai austrum, Latgales austrumos ir Latgala mūsu? Jā. Vēl arī domājot par to mazliet, atskatoties atpakaļ, šeit bija daudz minēt šis 58. Gads, Veras Kacenas raksts, bet man 58. Gads ir arī tāds svarīgs, jo tad bija Latgales kultūras nedēļa, Latgales kultūras dekāde. Jā, ļoti jā, jā. Krāšņi Latgales svētki, kurus arī, nu, kuri tika organizēti, protams, ne bez tā laika, kultūras ministra Valdemāra Kalpiņa, tādas lielas, nu, rūpes,
par to. Un, protams, ja tas būtu palicis Latgale šobrīd, lai arī, arī pa to padomju laiku varbūt būtu, būtu citādi attīstījusies, un būtu, būtu vairāk šī Latgale mūsu nekā šobrīd, protams, ir Piedrujā un arī Zilupē. Kaut gan... Ne, nu 58. Gads bija robežs. Tā bija īstenībā liels cerība laiks, varbūt viņš nebija tik ļoti tautā atbalstāms, jo tas bija vēl padomju režīms, tautā atbalstīts. Bet tajā pašā laikā, tā saucam, atcēla komunistu, nu, viņi centās izcelt to Latvijas saudabību, arī Latgales, jo, jo gal galā tie instori tām lielajām pārmaiņām, tā kā Latvijas latviskošanai, jau bija 201. Latviešu padomju gvardes divīzijas kaujinieki, kas bija uzgājuši otrā pasaules karu, un kur bija starp citu ļoti daudz latgaliešu starp viņiem. Ja, tā kā tur tā. Jā, un tad to pēc tam nosauca Pelša par tieši latašizācija latgaļī. Tas bija tas lielais grēks, arī viens no kalpiņa grēkiem, ka mēģinājums latvisko ar latgali. Nu jā. Nu, un, bet ko tagad darīt? Kā tagad būtu tas pareizais ceļš? Jo, protams, ka viens ir, nu, tu ieminējies par valodas, nu, valodas reformu skolās, vai tā ir skolas reforma, ir grūti pateikt, vai tā ir izglītības reforma par mācīšanu vienā valodā. Es gan ceru, ka tas nekādīgi neietekmēs, piemēram, arī Rīgas ebreju skolas, Daugavpils poļu skolas, ka tas viss paliks. Mēs jau zinām varbūt arī tos kontekstus, kāpēc tas tā notiek, jo, nu, īstenībā jau latviešu valoda var būt vienīgais kaut kāds kopsaucējs kaut kādai integrācijai vienotībai, dzīvošanai vismaz vienā informācijas telpā. Kā tev liekas tur nu, pareizāk būt rīkoties? Es tev pilnīgi piekrītu no vienas puses, no otras puses. Man vienmēr esmu baidījusies no kaut kā uzspiesta. Es baidos, ja to uzspiedīs tā kā ar varu, ja nāks tā kā ar tādu betona maisītāju un cementa rūli, to var atspiest atpakaļ to, kas jau tomēr ir ticis panākts. Indra, tur pie pierobežā arī ir tāda skaista vieta Indra. Jā, zinu. Tur ir maza neliela vidusskoliņa, kura starp citu ir arī šobrīd var teikt dzemāmura, jo tā ir mazāka nekā šie laika mazāk. Tas bērnu skaits 9. un 10. Klasēs nav tik liels, kā tam vajadzētu būt tagad pēc tiem visiem tiem izglītības ministrijas, tiem kritērijiem, un tā iespējams varētu tikt pārveidota un pat varbūt nu, par pamatskolu, bet šie Indras iedzīvotāji, es pie viņiem esmu bijusi. Labi, viņi runā krieviski, šie nu, vidējā paudze, varbūt jaunieši tas ir citādi. Bet man starp citu no viņiem tāda labvēlīgāka aura, nekā, piemēram, varbūt pilsētā, kaut kur Rīgā, Daugā, nu, par Daugavpilī nerunāsim, par Rīgā, Rēzeknē. Jā, bet arī tas izglītības ministrijas pētījums pēdējais skatījos ir, man diezgan interesants par to, nu, par vēlmi mācīties un pēc iespējas vairāk mācīties latviski. Nu, dažiem pat liksies paradoksāli, bet izrādās, ka Daugavpilī šī vēlme ir daudz lielāka nekā Rīgā, kur pat... Vienmēr tā ir bijusi lielāka. Un Daugavpilī, starp citu, arī 89. vai tas bija 90. Gadā, es tagad kļūdīšos, nepateikšu, bet viņi bija viena no pirmajiem, un tas vēl, starp citu, man šķiet, ka bija Vidavska laiks, kad tiešām Daugavpils skolā sāka pastiprināti mācīt latviešu valodu. Jau toreiz. Man jāpaceļ tie visi vecie dokumenti, bet tā tas arī ir, ka tomēr Daugavpilī bija tā labā griba. Un es ļoti baidos, ka lai mēs nenosit šo gribu, lai kaut kā to panāk ne ar cirkulāriem. Šādiem cirkulāriem bija drukas aizliegums. Lai to neuzskata kā aizliegumu šīm mazākumtautību valodām, bet kā tādu normālu parādību. Protams, Latvija ir valsts valoda, latviešu valoda, un mūsu telpa ir tik maza, ka tomēr šai telpa ir jābūt vairāk latviešu valodā. Bet man vēl tomēr gribētos arī aizstāvēt tiesības šai latgaliešu valodai būt Latgalē, arī krievu skolās. Jo starp citu, ka tā ir arī vismaz laukos, tā kā tāda pāreja no krievu valodas uz latviešu valodu. Es zinu daudzus krievu tautības cilvēkus, kuriem ir vieglāk runāt latgaliski, grūtāk runāt latviski.
Ir tā, jā, jo es arī nesen satiku kādu cilvēku, kurš dzīvo Madonā. Nu, viņš runāja tādā skaidrā latviešu valodā, bet es saku, vai tik jūs neesat no Latgales? Viņš saka, kā man to dialektu var manīt? Bet zināt, ka viņš bija krievu cilvēks, kurš bija iemācījies. Man arī bijis ir Daugavpils ļoti pozitīvi piemērs bijis Daugavpils krievu ģimnāzijā, kur mani pārsteidz, ka tomēr es varu autoriem mierīgi uzstāties latviski un bērni zin to, un bērni ir tādi paši patrioti kā latviešu bērni. Tā kā turot problēmu nebūtu. Bet ar latgaliešu valodu arī tagad, jā, tu pieskāries tam. Nu, tu tūlīt patiesi uz Nacionālā teātra izrādi Klūgu mūks. Nu, tad, ja mēs atceramies, arī Francis Trasunds Latvijas Saeimā runāja latgaliešu valodā. Mēs labi zinām, ar ko beidzās viena deputāta, varbūt arī īpatna deputāta, bet deputāta mēģinājusi pašreizēs Saeimā runāt latgaliešu valodā. Kā tu to raugies? Jo es galīgi nesaprotu toreizējās Saeimas priekšsēdētājas Solvita Āboltiņas vēršanos pret šo viņas vēres nodošanu, jo galu galā arī mūsu prezidents runā nepareizā latviešu valodā, viņš runā cēliskajās intonācijās. Jā, nu... Nu, Solvita Āboliņa aizmirsa, ka ir valsts valodas likums vai likums par valsts valodu, kur ir attiecīgs pants, ka Latvijas valsts aizstāv latgaliešu valodas, ka latviešu valodas vēsturiskā paveida aizstāvību, sargāšanu, UTT. Nu, tagad vajadzētu nocitēt, parādīt te uz ekrāna. Tā tas ir, ja mēs uzskatām to par latviešu valodas vēsturisko paveidu, kāpēc nedrīkstētu tiešām simboliski šo zvērestu nolasīt latgaliski. Jā, to gribēja darīt gan, un darīja gan Juris Viļums, gan Gunārs Igaunis, kāpēc to viņi nedrīkstētu. Jā, Francis Trasunds runāja latgaliski, starp citu, nu, tās scenogrāfis, tas gan viņu esot diezgan nolādējušas, jo esot grūti stenografēt. Bet viņas ir stenografējušas viņu latgalisko runu, jo es domāju, ka viņas uzreiz pārtulkoja. Bet šatāt viņš tomēr ir teicis, mani kungi, lai jūs mani labāk saprastu, es runāšu baltiski. Viņš ļoti perfekti runāja arī. Mm-hmm. Arī baltiski. Viņš varēja runāt arī angliski, viņš varēja runāt franciski, viņš varēja runāt latīniski. Viņš ļoti labi zināja šīs valodas. Bija ļoti inteliģents cilvēks, kas tāpat, bet viņš runāja savā mātes valodā. Anna, bet nu, tava pirmā grāmata, kas, nu, var tāda kulta grāmata, mūsu paaudzēja bija lūkšana mājai, nu, tā nebija latgaliešu dialektā, bet tagad tu raksti latgaliski. Kā tev notika šī pārēja? Dainī dialektā neraksta. Dialektā runā. Tā. Runā? Jā. Mēs runājam. Mēs runājam. Bet tev tagad ir zajoļi arī latgaliešu raksta valodā. Tomēr raksta valodā. Tur bija divi dzejoļi latgaliski. Tieši titulu dzejolis Lūkšana sātai un vēl bija viens. Bija tad tomēr. Viņi bija rakstīti latgaliski. Bet tagad arī, kā tu raksti? Tagad tikai? Vai? Tagad es rakstu pārsvarā latgaliski, tāpēc, ka pirmkārt es tagad nepretendēju uz publikācijām. Bija publikācija žurnālā, avīze Konteksts. Bija latgaliski un latviski, tāpēc, ka es nezinu, es laikam tā kā lai vairāk pārēju, tā kā tuvoju savām saknēm, un man ļoti tā kā gribas rakstīt latgaliski, bet es šatad rakstu arī latviski. Vai tev Daugavpilī, tas Daugavpilī, piedod lūdzu, Rēzeknē Daugavpilī, tas bija agrāk, tas savādāk, bet Rēzeknē dzīvojot ir iespējas praktizēt latgaliešu valodu? Rēzeknē nepārtraukti. To var praktizēt arī, aizejiet uz mūsu, un varbūt es tagad uzsūtīšu valsts valodas inspekciju, un mums uzliks sūdu, kā teiktu, aizejiet uz Rēzeknes novada pašvaldības komitejas sēdēm, arī uz domes sēdi, kur ir, protams, tā oficiāli, nu, tiek sākts latviski, bet diskusijas ir tā. Mm-hmm. Nu jā, es tagad arī skatos. Man arī, protams, izbrīnīja tas, un tas ir mans komentārs tikai, ka valodas inspekcija sākas cīnīties pret latgaliskajiem uzrakstiem, jo es domāju, ka jācīnās pret citu. Mēs tepat pa logu raugamies Tokio, City un tādi vārdi, ko
latvieši nemaz nevar izrunāt, un viņam nav jāsaprot. Ja? Un tad no mūsu vienā no valodas paveidiem rakstīt pie tam. Mēs jau esam par to runājuši, ka šat tad vismaz man tā ir, ka es latgaliešu dialektu, latgaliešu valodu saprotu. Man nav nekādu sarežģījumu to saprast. Ventiņu, starp citu, daudz grūtāk saprast. Un Spārģā, ja tādā ventiņa. Dziļā ventiņas runā, es to atceros vēl. Man radi dzīvoja Ventspilī. Ah, tad tu esi tā pazīstams. Vai tu, un es arī uzskatu, ka svarīgi ir, man noteikti to kā dzejniecei svarīgi, un tā varētu būt latgaliešu dzejnieku misija bagātināt vispār kopējo latviešu valodu, jo es palasu to, ko tu esi rakstījusi dialektā, un es to paņemšu to vārdu un kaut kur izmantošu. Protams, savā vidzemes sēliskajā rakstībā. Un tajā pašā laikā reizi, kad mēs satikāmies arī net atpili, arī dzejnieci. Nu, brīnišķīgi, tāds vārdu krājums. Tādas arī varbūt teikumu un leksikas kombinācijas, kādas es nemaz no tā zinādams literāro valodu nevar izmantot. Jā, tā tas arī ir, jo nu, galu galā mēs taču varam, mums ir literatūras vēsturē ir piemērs, ka tautas dzejnieks Rainis, kurš latgaliešu, nu teiksim, labi dialektu izloksni, vienalga, kā mēs to varam saukt. Vai jā, nu es domāju, ka nebaidīsimies arī no valodas, sauksim pa valodas ir iegājies. Izmantoja savā Fausta tulkojumā un tieši vārdus. Un arī vēl dažās savās lugās, jo viņš jau ļoti labi šo izloksni prata, jo dzīvoja Jasmuižā pa vasarām, un tur viņš runājās ar vietējiem iedzīvotājiem, un arī savu šo, viņa pirmais darbs bija šis višķu pagasta kāzu ieražas, kuras viņš bija apkopojis šīs tautas dziesmas, un, nu, protams, ka viņš šo arī, tas viņiem bagātināja tiešām arī to latviešu valodu, un varbūt, ka mēs to pat varētu arī uztvert, nevis sāpīgi tagad uztvert, ka latgalieši grib pa katru cenu separāt, atdalīties un nodalīties un šķelt valodu un bojāt, bet varbūt, ka tieši uztvert to kā lielāko bagātību, jo ja Norvēģi nemaz par to neuztraucas, ka viņiem ir šīs divas rakstu valodas vēsturiski izveidojušās, kāpēc mēs to uztveram kā tādu kaut ko, par ko gandrīz vai jākaunās, ka mums ir vēsturiski izveidojušās divas rakstu valodas, kurās abās ir literatūra, abās ir tulkota Bībele galu galā. Tas esot pat viens no tādiem kritērijiem, vai tā ir valoda, ja tajā valodā ir tulkoti svētie raksti. Jā, es arī par to esmu, jo man liekas, ka mēs arī kā latviešu nācija turamies, jūtamies daudz stiprāk, ja mēs zinām, ka nu, nav viena tikai kaut kāda latviešu literārā valoda, bet ir daudz, tas nozīmē kaut kādu dzīvīgumu, bet ir viena lieta, kas, nu, var, arī to es to domāju, un kas mūs visus šobrīd uztrauc, tas, ko sauc par depopulizāciju, kas ir ļoti izteikta Latgalē. Pirmais ar pieturas punkts ir Rīga, pēc tam nākošais pieturas punkts ir kaut kur tālāk, projām no Rīgas. Nu, kā mums noturēties, kā mums palikt savā zemē, cik mēs paliksim, kādas mums cerības, ko mēs lūksim mājai, jeb savai zemē, lai viņa mums tomēr liek palikt šeit? Jā, tas ir tiešām sāpīgākais jautājums, par ko ir daudz domāts. Un, nu, es domāju, ka vairāk jāskatās ne tik daudz uz tiem, kuri ir aizbraukuši. Un, un būtu jāmēģina kaut kādas utopiskas tautiešu atsaukšanas programmas, un vairāk jāskatās uz tiem, kuri ir palikuši, un viņi ir jāmīl, jāsaudzē. Jā, un kuri grib dzīvot šeit. Un tad varbūt, ja arī tie, kuri ir aizbraukuši, ja viņi redzēs, ka te tomēr cilvēki dzīvo, ja viņi, ka viņi var tomēr normāli cilvēciski dzīvot, viņi paši atgriezīsies. Daļa neatgriezīsies. Bet daļa, es domāju, ka noteikti atgriezīsies. Un varbūt pat es domāju, es par to arī ļoti ceru. Tas, protams, mēs to vairs neredzēsim. Bet iespējams, ka atgriezīsies tie, nu tie, kas tagad ir, nu teiksim, mani mazbērni. Es nedodu ne pieci, ka mans mazdēls varbūt atbrauks uz Latgali, tad, kad, nu, manis vairs nebūs. Bet viņš atbrauks, jo viņš zinās. Viņš zina, no kurienes viņš ir, un viņš zinās to. Nu, es to panākšu.
Nu, gan jau varētu būt kaut kas, kā tavā lūkšanā māja, kaut kāda asins balss, kas mums tomēr uzrunāja. Jo ir taču daudz, tagad arī, kur ir tie no tiem, kas ir bijuši emigrācijā, atgriežas nevis tā paaudze, kura ir emigrējusi, bet tā kā nāk atpakaļ tie, kuri ir tā nākamā paaudze. Nu, arī mūsu pirmā, otrajā atmodā varētu teikt, Latvijas valsts dibināšanā strēlniekos brauca stāties tie, kas bija 5. Gadā bēguši no Latvijas, tie, kas bija dzimuši ārzemēs, un arī tie, kas bija dzimuši Krievijā bēgļu gaitās, nāca atpakaļ uz Latvijas neatkarības karu. Tā kā nu, visas tās cerības jau ir. Nu, mums īstenībā nav vērt dzīvot, ja neceram. Jā, jo 35. Gadā esot arī tas iedzīvotāju skaits bijis laikam tikpat liels, cik šobrīd. Jā, tas ir jāpārbauda. Nu, katrā ziņā tāds, vispār jau mūsu pirmais pasaules karš, tas periods bija ārkārtīgi traģisks, taču Latvija bija galīgi tukša. Tad taču Rainis rakstīja, ka saule uzleks un Latvija vairs neieraudzīs, tā skaitā arī Latgala. Un tomēr mēs esam izdzīvojuši. Nu, tad jo es domāju, arī izdzīvosim. Šīs pesimistiskās domas nedrīkst ievaist, jo domas jau īstenojas, domas jau materializējas, domas vārdi. Un man vienmēr ir ļoti baidījuši cilvēki, kuri ir ar tādu kaut kādu tādu kā iekšēju. Pesimismas ir iekšēja agresija tomēr. Jā, jā, jā. Kas nomāca arī pārējos, neko neatrisina, neko labu nedot. Jo gal galā, nu cik tad mēs bijām daudz bezcerīgākos apstākļos, mūsu paaudze auga. Un tomēr mēs ļoti daudz panācām, fantastiski daudz. Un ko tad šobrīd brīvas Latvijas laikā, lai mēs nedomātu, ka mēs panāksim atkal kaut ko labu? Paldies! Ar drošu pārliecību, ka ne tikai Daugavai būt, bet arī būt Latvijai un būt Latgalei, mūsu raidījuma saruna ciklā Ir Latgalē mūsu noslēdz dzejniece Anna Rancāne. Sarunu vadīja Dainis Īvāns, un mūsu nākošais raidījums būs jau Daugavpilī, Daugavpils teātrī, sarunā ar tā galveno režisoru Oļegu Šapošņikovu. Multimediāls raidījumu cikls Ir Latgalē mūsu. Finansē Kultūra kapitāla fonds. Ir Latgola mūsu.